cup. Jā, labi. Godātie klātesošie, šodien esam sapulcējušies, lai sveiktu Ineku Radievičs par panākumiem. Mēs esam notikušajā pasaules čempionātā, pasaules vieglatlētikas čempionātā Dienvidkorejā. Novēlu šajā gadījumā veiksmi, mērķtiecību, izturību, domājot arī par tālākajiem panākumiem, taiskaitā Londonas olimpiskajās spēlēs. Un tagad vēlējos pasniegt tādu ministru prezidenta pateicības rakstu Inetai Radevičai par ieguldījumu Latvijas sporta attīstībā, izcīnot bronzas medaļu pasaules vieglatlētikas čempionātā Dienvidkorejā. Varbūt augstāko, varbūt tā, lai tu būtu visu vedēju punktu. Paldies!